Re! Viss ēters ir te! Jūnija beigās notiks Pasaules latviešu zinātnieku kongress Zinātne Latvijai, kad Latvijā pulcēsies zinātnes ekosistēmas pārstāvji no visas pasaules, lai aktualizētu jautājumus par zinātnisko rezultātu radīto ietekmi sabiedrībā. Vai Latvijas zinātne spēj piedāvāt savus risinājumus globāliem izaicinājumiem? Par to diskusija ir plānota šodien zinātnieku kongresa prezentācijas pasākumā, bet mums saruna pievienojas Rīgas Stradiņu universitātes sabiedrības veselības institūta direktore, asociētā profesora Anda Ķīvīte Urtāne. Labrīt. Labrīt. Ja mēs vērtējam zinātnes vispār attīstību kopumā, drusku paskatīsimies uz to un Latvijas panākumiem, acīmredzot, mēs dažādos kritērijos varam to skatīties, vai pēc tā, kā to mēra zinātniskajā pasaulē vai ekonomikas pārnesē, bet jūs subjektīvais skats vispirms, cik aktuāli un, nezinu, noderīgi, efektīvi pētījumi var tapt Latvijā šodien, reāli, ar to finansējumu, kāds ir, un ar tiem apstākļiem, kādi mums ir. Jā, par to, kā zinātne var izmērīt un kā zinātne to redzama ikvienam iedzīvotājiem, tā starp citu ir viena no tā kongresa, ko jūs pieminējāt tēmām. Bet atbildot uz to jautājumu par Latvijas zinātnes liederību, nu, es tā pilnīgi droši varu apgalvot, ka Latvijas zinātne, es pat negribētu teikt, tur līdzi Eiropai, bet mēs esam līdzvērtīgi sadarbības partneri, absolūti, jā. Jā, mēs tieši šonedēļ sākām arī sižetu ciklu, kas jau par tādu ikgadēju tradīciju ir kļuvis, ka mēs stāstam par aizvadītā gada būtiskākajiem zinātniskajiem sasniegumiem, un nu, tās ziņas patiešām ir daudz sološas dažādās jomās un tiešām ārkārtīgi attīstīti, bet cik pamanīti un cik novērtēti mēs, mūsu zinātnieki, ir starptautiskajā zinātnieku sabiedrībā. Kā es teicu, mēs absolūti iekļaujamies Eiropas tādā zinātnes ekosistēmā, un ja mēs skatāmies tādu pēdējo 5 gadu griezumā, tad tā, ja ir jautājums par sasniegumiem zinātnē, no vienas puses tiešie konkrētie sasniegumi, konkrētie pētījumi un atklājumi, bet no otras puses tas pēdējo 5 gadu sasniegums ir tas, ka zinātnes kvalitāte patiešām ir augusi. Un, kā es teicu, mēs esam Eiropas. Nu, kuras jomas varētu izcelt? Vai tās ir tās STEM saucamās dabas zināt jomas, vai arī jūsu pārstāvētās ar medicīnu, ar sabiedrību, sabiedrības veselību saistītās, varbūt arī kāds humanitārs? Jā, šeit pilnīgi noteikti ļoti grūti būtu izdalīt vienu jomu, kas mums būtu visbūtiskākā vai visveiksmīgākā, jo pilnīgi visās jomās, tieši tā kā jūs teicāt, zinātņu nozari ir ļoti daudz, sākot no literatūras zinātnes un humanitārajām zinātnēm un beidzot ar fizikas, ķīmijas, sabiedrības veselības medicīnas atklājumiem. Tāpēc tāda izcila zinātnes sasnieguma ir katrā no jomām. Bet, ja mēs runājam par dažiem piemēriem, droši vien es varu minēt kaut ko no Stradiņu universitātes, jo tā ir universitāte, ko es pārstāvu. Arī viens no, man liekas, pēdējā laika redzamākajiem pētījumiem, par kuriem runā, kas ir arī Latvijas šī gada zinātnes izstādē, iekļauts ir mūsu pētnieks Kārlis Rācenis un viņa pētījums par bakteriofāgiem. Viena no pēdējā laika, un es domāju, nākotnes viens no lielākiem sabiedrības veselības izaicinājumiem ir antimikrobā rezistence, respektīvi, ka mikrobi pielāgojas un nav jūtīgi pret antibiotikām, un kā mēs zinām, antibiotikas ir pagarinājuši mūža ilgumu diezgan ievērojami. Mums, un tad bakteriofāgi ir savukārt tādi, ja mēs varētu izteikties, vīrusi, kas nogalina baktērijas, neatstājot savukārt nekādu ietekmi uz cilvēku organismu. Ja par mani pašu, piemēram, tad mums šobrīd ir tāds kopā ar Baltijas valstu un Norvēģijas kolēģiem pētījums par cilvēku papilomas vīrusu un zemes kakla vēzi. Respektīvi, Latvijā, diemžēl, šie rādītāji, zemes kakla vēža saslimstības rādītāji ir, diemžēl, viena no augstākiem Eiropā. Un pasaulē pat īstenībā. Kā mēs zinām, diezgan ātri var atklāt un veiksmīgi ārstēt ar skrīningu, bet sievietes uz šiem skrīningiem neiet. Un tad tas, ko mēs šobrīd darām, ir kopā ar ārvalstu kolēģiem mēģinam atrast, mēs zinām terminu personalizētā medicīna, bet es teiktu, ka mēs virzamies arī uz personalizēto sabiedrības veselību. Restīvi, mēs šobrīd izstrādājam algoritmu, kā varētu izkalkulēt, nevis aicināt visas sievietes iet izmeklēties, jo lielai daļai šī vēža nekad nebūs un
panākt tādu pārāk lielu testēšanu un varbūt valsts naudas izšķērdēšanu tādā ziņā, ka mēs pārāk daudz testējam, tad mēs meklējam veidu, kā izkalkulēt katrai sievietei individuālo risku un izstrādāt viņai personīgi, nu, balstoties uz viņas riskiem, nu, šo te no algoritmu, cik bieži viņai būtu jāiet izmeklēties. Vai tas ir reizes gadā vai varbūt reizes 10 gados kādai sievietei? Jā, tā ir patiešām brīnišķīga ideja un cerams, ka jau tuvākos gados tā kļūs arī patiešām tāda realitāte, kas, ko varēs īstenot. Bet daudz ir runāts par to, ka zinātne sasniegumi nedrīkst palikt tajos akadēmiskajos koridoros, nedrīkst stāvēt tikai kopotajos rakstos biezajos, bet tai ir jābūt pārnesēju un pārnesēju ar sadarbībā ar uzņēmējdarbību, lai šos zinātniskos sasniegumus, lai tie dotu labumu ikvienam. Kā mums te Latvijā veicas ar to pārnesi? Te es gribētu teikt, jā, nu, arī Vaira Vīča-Freibergs kundze ir teikusi, ka zinātne ir pārāk būtiska, lai to atstātu tikai zinātnieku rokās. Tas ir, nu, šī frāze, šis viņas teiciens ir izvēlēts arī nu, kā šī pasaules latviešu zinātnieku kongresa, nu, tāds viens no vadmotīviem. Attiecībā uz to pārnesi, es teiktu, ka tur ir tādi trīs elementi. Viens ir vispār finansējums zinātnei. Nu, to es nevaru neuzsvert, jo, nu, kā es tikko teicu, mums ir izcili sasniegumi, neskatoties uz to, ka mums ir viens no zemākajiem finansējumiem. Ja mēs paskatāmies par šo te daļu no iekšzemes koprodukta, tad Latvijā, ko mēs atvēlam zinātnei, uz to mums vēl ir daudz ko tiekt. Es, jā, tā kā tā pārnes notiks ātrāk un veiksmīgāk, ja arī finansējums būs lielāks, bet, protams, ka otra lieta ir tas, vai šos zinātniskos atklājums un rezultāts mēs vispār ņemam vērā. Nu, ja mēs runājam par tādu politiku, zinātnē balstītu politiku, ar ko Latvijā, jā, nu, manā darba mūža laikā, kas ir kādi 11 gadi, ir ievērojams progress, nešaubīgi. Mēs esam uz pareizā kursa, bet es teiktu, ka ir diezgan liels ceļš vēl priekšā. Un trešā lieta ir, zinātnē nav jēgas, ja viņi nenonāk līdz iedzīvotājiem. Tātad mums ir jābūt arī gudrai sabiedrībai, kura to zinātniskos rezultātus ņem pretī, kur iesaistās, kur vērtē, ja? Nu, šie te faktori, es teiktu, ka to transformāciju un pārnesi ietekmē. Jā. Jā, un sabiedrībai, kur uzticas zinātniski pamatotiem argumentiem, nevis tā, un arī mēdījiem, kas tīklos, popularizē. Jā, tā kā paldies par jūsu sarunu šorīt. Jā. Jā, nu, paldies, ka arī radāt iespēju atnākt un vēl savu ar tavu dot klāt ar skatu jau uz vasaru, kad šīs Pasaules Latviešu zinātnes kongreses iezīmēs tēmas gan par zinātnes ietekmi, kā sacījāt, gan arī par digitālo transformāciju, par zaļo pārveidi un tad noteikti arī plašāk par to, ko var dot un ko dod zinātne sabiedrībai. Paldies par sarunu. Paldies liels. Paldies. Lūk, zinātniskais ieskats gan šeit un tagad, gan arī ar skatu jau uz drīz to.